Dann mit Sack. Kat. Sveiki. Staigājot pa pilsētu, es iemaldījies baigi interesantā vietā. Tas saucās Trijānas parks. Čau. Čau visiem. Čau. Varbūt, Agnes, tu pastāsti un stādi priekšā katru no tiem cilvēkiem, kas sēž, lai mēs zinātu, kas viņi tādi ir. Šitā te ir Izolde. Jā, tā ir galvenā. Ir Izolde. Izolde. Tālāk ir Aivars. Ko viņš dara, pastāsti? Viņš ir ģitārists un autors un radošs cilvēks kopumā. Jā. Tad šeit jauns, patīkams jauneklis. Sveiki. Kristaps. Kristaps Ērglis. Viņš spēlē bezitāru grupā un ir Trijāns parkā jau divus gadus. Gada? Pusotru gadu. Kristaps vēl ir školnieks un viņš šogad beigs skolu. Un tas ir Edgars. Edgars spēlē bungas. Edgaram patīk spēlēt bungas, viņš spēlē bungas jau, man liekas, jau no bērnības. 300 gadus jau. Tāpat kā Izolde. Mēs apspēlējam bungas 300 gadus. Un Edgaram patīk taisīt, drama covers un likt viņus YouTube'ā. Edgars mums YouTube čeks, ja? Un tas ir Georgs. Georgam pieder, zini, kas Georgam pieder šis zelta krēsls, bet es ar viņu sarunāju, ka viņš man viņu aizdos. Viņš kādreiz arī bija no zelta, tagad viņš ir šitāds. Un tā ir viņš saprot. Georgs. My name is Georgs. Tad varbūt stādīšos arī priekšā. Tas ir modernais Jā. Vinnis. Viņš laikam šodien jūs intervēs. Ok. Jā. Čau. Čau. Čau, Vinni. Čau. Čau. Vinnim baigi patīkai vieta, kur var paspēlēties ar lāču. Vienkārši Jāzeps. Jā. Jāzeps. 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 Skaidrs. Man tāds... Ar jums asociācija baigākā ir savā dzīvē, un es savu laiku gāju uz poligrāfiju diskutēt, kas bija baigi sen, labāk netiek, ka tas ir bijis, jā. Mani nošokēja savā laikā grupa Zigzig Sputnik, bija tāda populāra grupa, Agnes neatcerās. Lūk, un otru tādu šoku es dabūju tad, kad es ieraudzīju jūs, jo tās bija tādas gan patīkamas manas melankoliskas atmiņas, un tas jūsu imidžs bija tik svaigs, ka likās, ka nu, jūs nevarat būt superstāri. Jautājums ir, vai jūs gribat būt superstāri? Mēs. Es domāju, ka tas jautājums pats atbildes savu jautājumu. Nu, superstāri tas ir kaut kāds galamērķis, pēc kā tiecās visu mūzikas. Tas ir, kāpēc mēs to darām. Mēs gribam būt populārtāti, mēs gribam parādīt savu materiālu, ko mums jums saražoja. Jā, tas nu, gribās, lai nu, varbūt ne super, es nezinu, superstārs, laikam Latvijā skaitās jau... Nē, nu, tas skaitās jau, man liekas, ja tu esi tur bijis tur vienā pasākumā, lielā otrā pasākumā, tad tu jau var tā kā būt, kā saka, superstārs, tev ir vairāk hit, un tad disks, un tad tu esi jau superstārs. Bet tādā lielākā mērogā internacionāli to, laikam, diezgan grūti sasniegt. Protams, ja internacionāli... Var kaut kādā veidā gūt kaut kādu atzinību no kaut kādiem neatkarīgiem cilvēkiem, kas dzīvo citā valstī, un viņi novērtē to, ko tu dari. Tad, man liekas, ir pietiekami liels iemesls, lai tu varētu kaut mazliet lapoties ar to, ko tu esi izdarījis un paveicis. Tā. Jo Latvijā, nu jā, mums ir maza valsts un sasniegt kaut kādu noteiktu līmeni, man liekas, var būt ļoti ātri pāris preses kaut kādu tur izlēcienu vai vēl kaut kādu publikāciju un vēl kaut kas, nu, nezinu, vai Latvijā īsti var teikt superstārs. Tu vienkārši kaut kā var tiks pamanīts. Vai tas, ko jūs darat un kā jūs izskatāties uz skatuves, bija domāts kā izlēciens vai tas ir jūsu dzīves stils? Dzīves stils. Man liekas, tas nebija baigi tā, o, tagad mēs... Iesim un rādīsim visu, ko mēs varam, nu tā, tas kaut kā pašklūsmā gāja un īstenībā, jā, man liekas. Man liekas, ka sākumā bija tas variants, kad gribējā šokēt, tāpēc mēs tas viss sākās ar to Eirovīziju pirms 3 gadiem un gribējā šokēt, jo vienkārši šis pasākums, manuprāt, bija kaut kādā veidā ieguvis kaut kādu tādu auru, ka tu apmēram zini, ka tu vari pareģot, ka tas tiks, tas netiks.
Mēs vienkārši gribējām joku pēc iesniegt dziesmu. Mēs gribējām pamēģināt, lai mēs varam kaut kādā veidā kaut ko mainīt. Un mēs izdomājām pasmieties paši par sevi, par citiem un izdarīt tā, lai ir jautri vienkārši. Tāpēc, jā, tas bija kaut kāds, zinām, provokācija un zināms iemesls. Runājot par pirmo, man liekas. Par pirmo tieši, jā. Par pirmo, jā, kad mēs bijām pēc tam es kaut kā aizgāju plašplūsmā. Tas ir interesanti, manuprāt. Tad jau ir cilvēki gaidīja no mums to. Jā. Tagad cilvēki gaida, tad tu nevar nedarīt. Tu zini, nā. Tas ir interesanti, tas vienmēr viss interesanti. Sadarbība ar dažādiem modes dizaineriem un māksliniekiem, tas arī ir ļoti, ļoti interesanti. Jo tu nekad nevar būt pilnīgs visās jomās. Mēs varam muzikāli izdarīt visu, ko mēs spējam. Bet mēs nekad nespēsim, teiksim, uzzīmēt kaut ko vai izdarīt kaut ko klāt, ko to dar šīs nozars profesionāli. Tāpēc tas viss ir interesanti. Tas ir tas pamats, man liekas. Ir kaut kādi mākslinieki, kuriem gribētos pastrādāt kopā, teiksim, latvieši, kurus tā kā gribētu koprojektos redzēt? Varbūt Ītāri Pusvalstis varbūt. Viņš varš ir. Vēl man ļoti patīk tas, ko dara Kosmos puiši. Man liekas, ka viņi ļoti forši. Un ļoti patīk instrumenti. Tie ir no Latvijas. Tie ir Somu puikas, jā. Bet viņi darbojas latviešā vietā. Ā, nu jā, viņi darbojas pa Latviju tā kā. Bet kas vēl ir forši? Vienmēr, kad ir uzdevis to jautājumu, tad cits domā, vienmēr atbildes tikai aizmirs. Kas vēl ir tādi forši? Ar kaut kādiem, man teiksim, ļoti gribētu sadarboties ar cilvēkiem, kas spēlē kādus tautas instrumentus. Un ļoti saņēmis, es domāju, par ieceru realizēt kaut ko ar folk dziedātājiem no Krievijas. Nu, teiksim, no Krievijas, bet Krievu, kā saka, tautības, Krievu tautības, kas dzied tautisko mūziku. Un es zinu, ka ir tāda ansambļa, un es ļoti labprāt īstenībā sadarboties ar kādu no šiem te ansambļiem, jo man liekas, ka viņiem ir kaut kāda savu specifiskā, nu, tāda skaņa un atmosfēra, un tas viss tas, viss tā brēkšana vai kāds. Ne tāda ķērts vai skaņa. Cilvēks tas ir, ja brēzēli visā tajā. Tas vienkārši viņa mēģinājums ir. Nu tur, brēkšana. Bet ir vēl arī, man liekas, cilvēki spēlē tautiskos instrumentus, un arī ar tādiem cilvēkiem es ļoti labprāt sadarbotos. Man arī ļoti patīk tas, ko dara Ilģi. Viņiem ļoti smuki albumi. Vēl tā patīk Vītola ģimene. Vēl patīk Vītola ģimene arī, jā, es viņiem balsoju. Jā. Man patīk, jā, smuki. Jūs tā kā laikam domājat nopietni par kaut kādu Krievu tirgu. Ne. Jo tāpēc bija šis te pēdējās vēsmas Krievu valodā. Nē, mēs nav tā, ka mēs tagad uzrakstījām speciālu dziesmu, lai tagad laustos uz Krievijas tirgu. Vienkārši es gāju pa ielu un es netīšām iedomājos par Laimu Vaikuli. Un tad kaut kā uzrakstījās tāds tekstiņš. Un tad, kad mēs ierakstījām tos, tad jā, tad zināts vienkārši, nu jā, dziesma Krievu valodā. Un ļoti daudziem cilvēkiem, kas dzīvo Latvijā, šī dziesmiņa patika, tad mēs domājam, kāpēc, lai mēs viņu tā kā neuzfilmē. Tu tā kā ieraudzīji Vaikuli tramvajā? Nē, es vienkārši es kaut kā aizdomāju. Es ieraudzīju viņas videoklipu. Atceries, Akapulko, ja? Nezinu. Nu, bija viņai tāda dziesma. Un es viņu ieraudzīju, un es nezinu, kāpēc es aizdomājos par to, ko es redzēju. Un tas, laikam, man tā kā iedvesmoja. Lai arī cik dzīvēm tas neskanētu. Bet, nu jā. Tas kaut kā, tas nav tāpēc, ka mēs laužamies kaut kur, mēs nekur nelaužamies, mēs sēžam savā pagrabiņā, savā stundā. Mēs laužamies. Mēs vienkārši sēžam un darām to, ko mēs varam izdarīt. Jā, tā kā, nevajag teikt, ka mēs laužamies kaut kur, mēs nelaužamies. Viss ir normāli. Varbūt tu, Agnes, pastāsti, ko tu īsti nozīmē tas vārds Triānas parks? Nesmējies pastāsti, ko nozīmē Triānas parks? Kāpēc vispār Triānas parks? Tāpēc, ka... Sācarbūt, kāpēc parks? Kāpēc parks? Tāpēc, ka parkā notiek daudz dažādas interesantas lietas. Un parks apzīmē tādu vietu, kur var notikt pilnīgi da jebkas. Un Triānas parks piešķir šim te konkrētajam parkam kāda veida identitāti. Un negribētos tagad skaidrot, kāpēc tieši
tieši Triāns parks. Negribētu to skaidrot un atklāt šo nelielo noslēpumiņu. Vienkārši aicināšu cilvēkus izpausties un jūs tevi brīvi ieklausīties tajā, ko mēs darām, ievērtēt un pašiem izsacināt, kas tad tur varētu būt kaut kā tā. Tev baigi patika parks un tu parasti parkā dari jebko? Man liekas, ka parks ir tāda vieta, parš, kurā ir kaut kādas zināmas robežas, bet tajā pašā laikā viņš var būt pietiekami ietelpīgs un liels un publisks. Galvenais, ka publisks, jo mēs esam Ja nav publikas parkā, tad nav jēgas parkam. Nu jā, mums vajadzīgi ir mūsējie cilvēki. Tu visi nāciet iekšā. Nāciet iekšā. Nāciet iekšā. Jūs bieži lamājaties uz skatuves? Skatuves? Uz skatuves diez vai, bet aiz sanāk. Mēs šausmīgi lamājamies mēģinājumos. Mēs nenormāli savā starpā. Mēs strīdamies, lamājamies, pārmetam viens otram, braucam augumā, uzliekam. Pārmetam nav nekas neparasts mums starpā. Nu jā, bet mēs mēdzam būt arī ļoti rupji un nepieklājīgi tādi, jā. Bet es nezinu, nu, kaut kā vienmēr mēs tiekam uz tam gala rezultātam un katram savas ambīcijas un katram savas idejas beigās. Un katrs uzskata, ka katram ir sava taisnība. Bet kompromisa nonākam. Nu jā, dažkārt. Edgars, teiksim, viņš ir, man liekas, pēc rakstura ļoti neals tāds tips kā holēriķis. Viņš, teiksim, šobrīd ļoti mierīgs, jā? Bet projekšņi varat kaut kas notikt. Viņš jau šito izdarīs, šito paņems, jā? Viss, jā? Viņš jau spēkšņi piecelties. Tas ir sekundi. Vēj, sāk tev, lasni! Tā ir vienkārši... Tā ir vienkārši sekundu simdeļ, jā? Viņš jau ir aizsvilies, jā? Bet Kristaps, teiksim, viņš tieksim ir otrādē, viņš ir optimists, viņš sēž, jā, un kaut kas tur baigi noteikti, viņš tā, nu beidziet, nu man drīz jābrauc mājās, izmēģinām. Nu tā, bet zinu, mums ir tāda mesta, tā kā iņu un jāņu, un ja es tur, teiksim, es arī baigā stresa bumba, ka tur tas nav, un tas bija jāpaņem līdzi, un to mēs aizmirsām, un kā tā, tad mēs kaut kā varbūt viens otru papildinam. Bet tu esi tas ideja ģenerators, un viņš tas, kas tev piezemē un pasaka, tā ir pareizi vai nepareizi, ne? Nu, jā, viņš vairāk vienkārši ietur tādu neitrālu pozīciju un vienkārši tur to visu pie zemes un nesprākst gaisā kopā ar visiem pārējiem. Šitas arī brūks, jā. Viņš tā, nu, man ģitāriņi ir ielikt, nu, tad jau viss kārtībā varam braukt. Tā, galas, ka ģitāra ir. Tā vādu nepaņēma. Tā vādu nepaņēma. Bet visi kārtībā. Vādu vienmēr paņem sviklis. Sviklis vienmēr paņem vādu. Sviklis vienmēr paņem vādu. Jā, Edgars sviklis. Nu, tāpēc tas ir labi, ka ir daudz cilvēki. Un labi, ka ir daudz ģitāras. Piemēram... Tad nav labi, jo mēs vien arī jānesi. Piemēram, mūsu studijā kopā... Vienu var aizmirst, bet piecas nekādīgi nevar aizmirst. Mūsu studijā kopā ir 20. 20? 19. 19 ģitāras, no kurām cik? 8. No kurām 8 ir šito roku taisītas. Viņš visas lieto arī 8? Vienlaicīgi nē. Nē, es saprotu, ka vienlaicīgi nē. Apčubin regulāri. Kā tu domā, tā pieredze mūzikā ir svarīga? Bet, protams, jā. Protams, protams. Vai tomēr eksplozīva ideja jauna, teiksim tādu, wow? Tās kopā ar to, tāpēc, ka... To nevar salīdzināt vispār. Ir, man liekas, ļoti daudz teiksim, pierādījumu visādi, kur teiksim, jā, tur ir visādi ģeniālas idejas, un viņas tur tiek fiks realizētas un tā, bet tas izpildījums ir svarīgs kvalitāte un tehnika. Un lai nebūtu kaut kādi tur baigi erori. Nu. Es zinu, ir ļoti daudz ģeniāli cilvēki, kas tiešām var izdomāt kaut ko, bet to realizācija ir pašvaki. Tā vienkārši ir, vai arī viņam nav bijis, teiksim, tik labi iespēja tur kādā labā studijā teikt, vai nav bijis tik daudz līdzekļu, lai pietiekami ilgi tur būtu, vai arī vēl tur kaut kāds faktors klibo, bet tam visam jābūt ideja viena pati. Ja viņa nav realizēta līdz galam, tad viņa nu, nav arī veiksmīga, manuprāt. Cik jūs mēģināt varbūt dienā katru dienu, vai cik stundas tas aizņem, teiksim, tas jūsu darbs?
Šobrīd pēdējā laikā mums vienkārši nav bijis tik daudz pasākumu, uz ko ir bijis jāgatavojās. Bet vasarā mēs mēģinājām ļoti intensīvi. Mums bija tāds dienas, ka mums bija 4 koncerti 3 dienās. Mums bija tīri fiziski jāizbraukā. Mēs mēģinājām katru dienu. Jā, katru dienu gan viss var teikt, ka mums bija mēģinājums, koncerts. Bet nu jā, šobrīd mēs tā kā vairāk koncentrējamies uz Kristaps skolu. Un mums ir darbs, un paralēli mēs gribam nopaļot šo disku, tas arī ir sava veida. Un nepārtraukt spēlēt vienu to pašu programmu arī negribas. Tāpēc es domāju, ka ir jābūt kaut kādai zināmai pauzē, lai tu varētu nobriest jaunam materiālam un sagatavot jaunu materiālu, ko atkal realizēt un iet tālāk ar jaunu materiālu. Jo nu, viena vasara ir pavadīta ar to, ko jūs dzirdēsiet šajā diskā. Un tad es domāju, ka mēs varētu uz kaut kādu laiku vienkārši vairāk koncentrēties uz studijas darbu. Kaut kā mums vakar bija mēģinājums, mums nebijām kaut kādu laiciņu spēlējuši bišķi. Nu, tas nav mēneši, bet nu, tieši sanācām un atkal pēc tās pauzes liekas bišķiņ savādāk uzreiz. Jā. Kaut kā bija. Kaut kāds cits skanējums uzreiz. Jā, kaut ko pieliek klāt, bišķi pamaina uzreiz. Kādu gribēšanu, ko padarīt. Nē, kā ir ar faniem? Zvanu vienos naktī? Ir tādi, kas ir zvanījuši, jā. Nezvaniet tā, nedariet tā. Parasti nezinu, par ko runāt vienos naktī. Bet ir arī vienkārši tādi bijuši, kas zvan, man teiksim, smieklīgākais zvans, tas bija tāds, kad meita, viņa bija dabūjusi kaut kur telefonu numuru laikam. Viņa man zvana, un viņa saka, čau, Agnes! Es saku, nu čau, kā iet? Labi. Klausies! Es tev iedošu tādu savu draudzeni. Tu vari viņai pateikt, ka tu esi Agnes Rakovska, jo viņa domā, ka es meloju. Es saku, nu labi, es varu. Viņa iedot to klausuli. Tu tam meitam vienkārši tā klusēs tā. Čau, es esmu Agnes Rakovska. Un tad viņa paņemam pakaļ tā klausuli. Nu labi, paldies, viņa vienalga nenoticēja. Čau! Čau bija vienkārši jocīgākā saruna no dzīves. Jā, bet jautri. Forši. Jā, patīkam arī, ka pazvan. Ir kaut kāds instruments, ko gribētu vēl ielikt savos skaņu darbos? Nav tā? Jā, ir. Ja dzīvās astāvot, tad kaut kādu elektronisko cilvēku. Jā, mēs vispār tā kā meklējam, jā, vai meklējam. Kāds vai. Būtu spējis spēlēt gan taustiņus, gan kaut kādas lūpas, palēst tiešā kaut kādas cilpas. Jā, kaut kāds varbūt cilvēks ar DJ spējām, un tie pašā laikā, kas saprot kaut ko no klavieru tastatūras, ja tāds ir kaut kur tur ārā, tad varbūt, kad... Tad nāc iekšā atstrienas par... Jā, jo... Nevar saprast īsti, vai kāds cits instruments būtu vēl vajadzīgs, bet ja būtu tāda opcija, tad varbūt tās, kad varētu kaut ko tādu pamēģināt. Mm. Tad mūzikā priekš pilnas laimes vēl iztrūkst tikai lūpi, ja? Jā. Gribētos jā kaut ko. Mums lūpi arī vienā festivālā bija viens cilvēks no Anglijas, mūzicis arī, laikam viņš mums dzirdēja. Viņš teica, ka mēs ļoti labi varētu izklausīties tieši Anglijā, nu, Londonā, varbūt kādā klubā vai vēl kaut kādā. Anglijas veidīgā pasākumā, es nezinu kādā, bet kaut kur Anglijā. Bet Anglijā. Un viņš teica, ka vienīgais, kas mums trūks, tas ir tā mazliet tā sintētika varbūt tam visam klāt. Lai nebūtu tikai tāds tīrais roks un tāds tīrais gliedziens. Un tad varbūt, kad vajag kaut ko tādu. Tāpēc lūdzu universālais taustiņi. Jā, varbūt, kad ir tāds cilvēks. Tā kā jūs veidojat ar saviem veseli industriju, tad, manuprāt, jums vajadzētu būt arī apkārt ļoti daudz cilvēkiem, kas jums palīdz. Kā ir ar tiem palīgiem? Principā ir, jā. Vecākas? Nē, ja ir tajos pašos draugiem funkcijā vai mūzikas atbiļā, tad tur arī atšķirībā no citiem. Es runāju. Atšķirībā no citiem ir bišķiņu vairāk tie grupas dalībnieki nekā citiem. Sanarazījums. Runājot par to pašu modi un tām lietām, tās ir jūsu tiešītējs vai kāds jums palīdz to izdomāt? Sišķi. Tās ir mūsu idejas, jā. Mēs izdomājam, tad mēs mēģinām to visu realizēt. Un tad ir vienmēr kaut kāds cilvēks, kas pamanās būt blakām un teikt, es to varu izdarīt, es to gribu izdarīt, ņemiet mani, es to izdarīšu. Un tad viņš to dara.
Un tāds šim ir noticis, un tāpēc mums ir savs šofenītis, skaņu operators, savs fanu koordinators, bekvokālisti un biedējotāji. Piedietē savu stilu, Agnes Narņīcka, jā. Jūs arī esat pirmie, kas šo te principā Latvijā dara, tātad sava mode, savi kaut kādi tātad vānu atbalsti, jo Latvija, man liekas, uz laiku ir, diemžēl, bijis tāda problēma, kad mūziķi nav rūpējušies par saviem faniem, tātad viņiem nav ne savas modes, ne savu krekliņu, ne es ne, gan jau, ka tā nav, man jau liekas, ka ir grupas, kam ir arī tur krekliņu. Brands, viņam bija street shops, jā, un viņš bija... Viņam bija off 79. Nu jā, nu, viņš tāds riktīgs hip-hop kultūras pārstāvis, kas apgādā arī savus fanus ar nepieciešamajiem lietām. Jūs parasti beigi forši izskatāties, un tā mūzika arī tāda enerģiska ir jūsējā. Ko jūs gribat pateikt par savu mūziku? Kas tās ir pa idejām, ko jūs tagad gribat pateikt? Man liekas, tas... Ko mēs gribam pateikt, tas, ka ir jāspēj uzdrošināties, ka varbūt nevajag iestikt tajā pelākajā masā un vajag parādīt savu personību, ka tur būtu kaut kas vairāk. Šlabi pateica. Varbūt parunāšu vairāk to muzikālo pusi. Mums patīk, teiksim, nu, līdzautors, jā, autors. Līdzautors. Ar tām dziesmām es nezinu, nu viņas laikam vienkārši, nu kā jau vairumam nāk vienkārši ārā, un tad viņas pierakst uz lapiņas, tad baigi patīkam sēdēt studijā un kāds process, ka tā dziesma tiek apaudzēta arvien vairāk un vairāk un vairāk. Un tad, teiksim, studijas mēģinājumā ar grupu kopā viņi iegūst pavisam jau tādu citu skanējumu un visi piedalās, lai kaut kā tā dziesma skanētu. Es nezinu, īpaši varbūt. Un tā kā mums ir katram, teiksim, tāds cits muzikālais backgrounds, teiksim, viens tur klausās tur smooth jazz un cits tur klausās Paramore un vēl viens cits klausās Pinku vai vēl kaut ko. Kāpēc tur veidojās kaut kas tāds interesants un katram ir kaut kāda sava tāda raksturīgā krāsa. Pēc arī viss ir tāds foršs un krāsains, manuprāt. Nu jā, un pat svarīgākais laikam ir vienkārši taptu uzklausītam. Ja ir kāds, kas to visu uzklausa, tad baigi jauki. Par šo laiku no paša sākuma līdz šim mirklim, tā kā tā mūzika arī bijis tāda mainīga, es ievērojis. Vai jūs tā kā gribētu pieturēties vienam stilam, vai jūs tā kā esat visu laiku procesā? Mēs esam pilnīgi noteikti procesā. Varbūt, ka pat tagad varbūt, jo mēs tā kā esam kaut kā uz kaut kādām tādām puslītas sliedēm, bet pats sākums tiešām bija nenormālākais process, jo tagad vēl var, teiksim, atnākt uz koncertu un dzirdēt tās dziesmas, vai ne? Nu, ja viņas skan akustiskā versijā, tad, protams, viņas skan puslīdz kaut kā vienādi, tādā vienādā kaut kādā aranžijā, vai es nezinu. Bet stilistiski viņas ir ļoti dažādas, sākot no krievu balādēm, beidzot ar džeziņu roks ieskanās, un tad aiziet kaut kādu vispār psihodēlisku skatu. Viss no iespaidiem, ko tu apkārt smelies, to tu liec arī ārā, tas var nelikt. Bet varbūt, ka tas mums nebija tik labi, mēs vienkārši sākumā tā baigi eksperimentējām un meklējām un visu, kas nāca galvā, to mēs arī pierakstījām un studijā ierakstījām. Mēs jāiziet cauri tomēr visam, lai saprast, ko tu dzīvi. Jā, un tagad kaut kā varbūt jau mēs tā kā jau lēnām definējamies, es domāju, vismaz, ne? Nē. Tas jau arī tas stils, ka mēs nedefinējamies. Spēlēt akustiski to pašu smago gabalu festivālā. Lielās skatuves garsējiem, mazliet pieklusināt, viņš skan pavisam savādāk. Un ja, teiksim, tas, ka mūs nevar ielikt vienos rāmjos, tas jau arī, tas nestils ir arī stils. Bet starp citu, jā, runājot. Drīz tie, kas grib, tie var ienākt iekšā mūsu virtuālajā parkā, kas ir www.triansparks.lv. Un arī www.triannapark.com. Un tur var ienākt iekšā, un tur ir visu laiku regulāri atjaunot informāciju par to, kas notiek grupā, un kādas ir aktualitātes, un fotogrāfijas no koncertiem un pasākumiem.
Un tur ir arī fanu zona, kur ik viens var uzsākt diskusiju par to, vai Beyonce, piemēram, ir Porsche vai nav. Un visādi citādi var izvērst diskusiju. Var, jā. Jā, var izvērst diskusiju. Viņš arī tur dažreiz ielogojās, tā kā, ja jums ir ko teikt, tad jūs droši tur varat ielogoties. Jūs tur bieži blogojot ar sevi. Mēs tur blogojamies un blogojamies un čekojamies un tā. Protams, var arī sakot mums Twitterī un Twitterī, jā, tur mēs arī esam. Tur mēs arī... Twitterī var fanot. Twitterī arī var fanot, jā. Un vēl mums arī top disks, pirmais disks. Un tāpēc runāt arī par to muzikālo visu pusi, tas disks būs diezgan tāds krāsains, raibs un varbūt, kad dažam labam liksies, ka tur kaut kas neiet kopā, jo tā dziesma pārāk citādāk nekā tā dziesma. Bet tā nu tas ir, un tas ir pirmais disks, un tādam viņam ir jābūt, jo viņš ir pirmais. Kur jūs liksiet to pirmo disku? Mēs! Tev uzdāvināsim. Viņš būs pieejams, visos labākajos mūzikas veiklos Latvijā. Cerams, ka arī kad... Ļoti daudz pie mums. Jā. Un cer... Divi, jā. Randumā viņš to noteikti būs vēršīgā. Un vēl būs arī noteikti šajā foršajā veikalā paviljons, kur mēs šobrīd atrodamies. Būs tikai mūzika diskumotēšana. Mēs esam zaunājās. Zebras. Un vēl arī disks būs pieejams noteikti internetā. Un mūsu mājaslapā varēs noteikti kaut kā to visu pasūtīt, ja kāds dzīvo ļoti tālu un tālu no kāda mūzikas veikala. Un jā, kaut kā tā. Bet ar tevi mēs vēl tiksim.